labāk spēlēt šaku, nu, droši vien daudz jāspēlē pa priekšu. Nu, un arī teoriju bišķiņ jāpaskatās. Kompjūteri nedrīkst aizmirst. Interesantākā vieta. Nu, pārsvarā es esmu spēlējis Latvijā, bet nu, patīkami tie lielie turnīri, kuri tiešām arī citu valstu pārstāv, tā kā bija Jūrmalā, Cigulgā šitais ar liels turnīrs. Un patīk tā, nu, ka katrā turnīrā vismaz vairāk, kuriem es neesmu spēlējis. Tas ir interesanti. Mīļākais sporta veids, vai šaks ir sports? Ja ir, tad ir šaks. Kāpēc es spēlēju šahu? Nu, būtībā man tēvs jau pavisam agri, jau 7 gadu vecumā ierādīja, bet, nu, laikam tāpēc, ka man iepatikās, kā saka, āķis lūpā, un es pat biju 8 gadus pārtraucis it kā spēlēt, bet, kā saka, ir citas lietas, kas ir uz mūžu, un šahists arī tas nav bijušo šahists, var pārtraukt uz laiku, bet pēc tam atgriežās, tu naktī sāc sapņos, tev sāk rādīties un sāk mocīt, nekur tu nevar sprukt.